Jēkabpilī tuvojas noslēgumam vērienīgā ūdens saimniecības attīstības projekta realizācija. Tā laikā būvniekiem kopumā ir jāizbūvē ūdensvada un kanalizācijas tīkli 42 km garumā. Pat laban veikti jau vairāk nekā 80% no plānotajiem darbiem. Tuvāko divu mēnešu laikā rakšanas darbi vēl paredzēti Cēsu, Raiņa, Pormaļa, Arāju, Kaļķu, Ābeļu, Zīlānu, Lielā un Rīgas ielās, izbūvējot vairāk nekā 2 km garus kanalizācijas tīklus, bet ūdensvada tīkli 5 km garumā jāizbūvē atsevišķos transporta Ārijas Elksnes, Lielā, Zīlānu, Smilgu, Dunavas, Ķieģeļu, Liliju, Raģu, Akmeņu un Ābeļu ielas posmos. Galvenā iela, kas ir jāpabeidz līdz 1. septembrim, tas ir jāaiziet līdz tiltam, tā ir Rīgas iela. Tas tiks izdarīts un autobusu kustība līdz 1. septembrim tiks palaista pa Rīgas ielu normālā režīmā. Ielas segums tiks atjaunots pagaidu variantā, tas ir pieturu vietas un izbrauktuves tiks noasfaltētas, pārējais būs atstāts šķembu variantā. Asfalta saigumu Rīgas Brīvības Zaļā un Blaumaņa ielās plānots atjaunot nākamgad. Jēkabpils pilsētas pašvaldības attīstības un investīciju nodaļa jau esot iesniegusi projekta pieteikumu šo ielu atjaunošanai par Eiropas Savienības līdzekļiem. Pat laban būvnieki vēl gaida lēmumu par Raiņa ielas atjaunošanu. Pagaidām tā ir klāta ar šķembām. 40 gadu veca iela, 40 gadu atpakaļ veca būvēta iela. 6 cm asfalta biezumā, ja mēs rakuma vietās atjaunosim paredzētos 18 cm, vai tas būs īsti pareizi. Tur ir jāpieņem politiski vai tādi tehniski lēmumi un acīm redzot jāveic Raiņa ielas atjaunošana vispār platumā būtu. Rakšanas darbus Jēkabpilī plānots pabeigt 2 mēnešu laikā, tad sekošot atsevišķu kanalizācijas aku un ielu seguma atjaunošanas darbi. Iespēja pieslēgt savas privātmājas jaunizbūvētajiem ūdensvada un kanalizācijas tīkliem izmantojuši vairāk nekā 200 Jēkabpils iedzīvotāji.